Labrīt! Nu, es domāju, ka noteikti ir retais nepamanīt, ka brīvdienās bija teju vasarīgi silts, un brīvdienas arī aizritējušas ar vairākiem maksimālās gaisa temperatūras rekordiem. Piemēram, 31. marts kļuva par siltāko dienu martā meteoroloģisko novērojumu vēsturē, un arī vakar 1. aprīlī Daugavpilī gaisa iesila līdz 23 grādiem. Bet ne visur bija tik silts, piekrastē ieplūda vēsāks gaiss no jūras, un tur veidojās arī kāda retāka dabas parādība, kas tiek saukta par minklas jeb balto varavīksni. Un jā, šo dabas parādību nenāks redzēt pārāk bieži. Tās veidošanās process ir līdzīgs kā parastējai varavīksnei. Ir jābūt spožai saulei un arī miglai, bet tā kā miglā ūdens pilieni ir tik sīki, tad veidojas viena krāsa, nevis septiņas. Bet, diemžēl, kā jau minēju no rīta, tad šis te vasarīgais siltums uz brīdi pagaisīs. Mūsu teritorijā ieplūdīs vēsāka gaisa masa un sagaidīsim gan sniegu, gan arī nelielu salu. Un arī šodien dienā būs jūtami gan liela gaisa temperatūras kontrasti, jo Kurzemē maksimālā gaisa temperatūra sasniegs plus 7, plus 12 grādus, bet Latgalē gaisa vēl paspēs iesilt pat līdz plus 20, plus 22 grādiem. Nokrišņi savukārt gaidām galvenokārt valsts rietumu un centrālajā daļā un nav izslēgts, ka lokāli izveidosies arī pa kādam negaisa mākonim. Un valsts rietumu un centrālajā daļā šodien arī mākoņu debesīs vairāk, bet sauli cerība ir ieraudzīt valsts austrumos, kur diena arī būs sausāka. Rīgā arī iespējami sīki nokrišņi, gaisa temperatūra šobrīd ap plus 7 grādiem, arī dienā iesils, šodien dienā iesils līdz plus 15, plus 18 grādiem. Bet, kā jau minēju, tad mūsu teritorijā ieplūdīs arī vēsāka gaisa masa. Un trešdienas naktī, kā arī dienā, 1 plus 5 grādi. Naktī gaidāms lietus, vietām arī stipras pērkona lietusgāzes un slaps šnieks. Bet no rīta dienā vietām austrumos varētu izveidoties pavisam neliela sniega kārta. Savukārt, ceturtdienas nakts būs augstākā nakts šajā nedēļā. Gaisa temperatūra teju visā valstī pazemināsies līdz 0-4 grādiem. Un arī dienā 1 0 plus 5 grādi. Tomēr jaunākās prognozes liecina, ka nedēļas izskaņā Latvijā siltums atkal varētu atgriezties.